Re, viss ēters ir te! 14. Saeimas vēlēšanas šodien arī attīstībai pārdienas kārtībā. Partija atklāja savu priekšvēlēšanu kampaņu un, kā paši šīs partijas politiķi uzsver, partija esot panākusi finansējumu palielināšanu medicīnai, bet raugoties nākotnē svarīgu nozīmi Latvijas izaugsmē būšot izglītībai. Arī par to turpina Madara Līdzīte. Līdzšinai apvienības sadarbība pēc pašu teiktā esot vērtējam kā lieliski panākumiem pilni 4 gadi. Taču gan šai valdībai, gan arī nākamajai Saeimai būs jārisina vairākas smagas problēmas, tajā skaitā dramatiskos izaicinājumus enerģētikā. Mēs esam politiskais spēks, kas ir orientēts uz nākotni. Mēs apzināmies, ka šodienas problēmas ir jārisina nekavējoties, bet vienlaikus ir jābūt redzējumam, ko darīt tālāk. Apvienība īpaši izceļ panākto veselības aprūpas finansējumu pieaugumu no 3,5% līdz vairāk nekā 5% no iekšzemes koproduktu šogad. Turpmāk jāstrādā, lai veselības aprūpa kļūtu cilvēkiem draudzīgāk. Apvienība par Latvijas sabiedrības un ekonomiskās izaugsmes pamatu min izglītību. Lai nav tā, ka mums ir tiešām no vienas puses ir dažas izcilības, ir izcila rezultāts starptautiskās olimpiādes, no otras puses mums ir rindām bērni, kuri nevar pat lāga pabeigt sekmīgi pamatu izglītību. Lai arī apvienība vēl nav oficiāli nominējusi premjerāmatu kandidātu, visticamāk tas būs aizsardzības ministrs Ārtis Pabriks. Vai es varētu būt? Es domāju, ka ja apvienība man izvirzīs, es, protams, tāds būšu. Tojoties vēlēšanām sarakstam varētu pievienoties vēl vairāk līdz šim ar apvienību nesaistītu politiķi. Saeimas ārpus frakcijas deputāts Jačislavs Dombrovskis par pievienošanos paziņoja vakar. Partija, kura ir maksimāli tuvu manai vērtībai, manam vērtībam, un šis ir bijis mūsu tuvoko domu biedru, faktiski kopīgs lēmums. Pasākumā ar izskanēju lirī tas nav pats populārākais temats sabiedrībā. Attīstībai par turpinās sargāt visas ģimenes, tāpat kā citas individu brīvības. Madara Līdzīte, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.